Tas ir ļoti smags jautājums. Nu, tuvāko mēnešu laikā jābūt kaut kādai skaidrībai. Jūs paši noslēdz jūs politiskās grupas, kur man, tad no trim variantiem? Mans ir uzticēts gatavot tādu diskusiju mūsu frakcijā, kas notiks 2. Martā Briselē. Es noslēdzos pie tā Latvijas piedāvājuma, kas ir noteikti minimālo un maksimālo, un to pa to vidu, tur minimālā, tam man liekas, bija 100 eiro uz hektāru, tagad Latvija kaut kur ap 80. Otrs variants ir 200 uz hektāru, un otru pa 100 dolāri, pa 100 eiro vairāk, tātad 200 vai 300, un pa vidu, tad nu, izkārtot tā, lai visiem būtu daudz maz uzticami. Latvijas deputāti ir vienprāts ar jums, vai starp jums dalās viedokļi? Nu, es... Kalniet, Vaidera? Jā, nu, es šo tēmu tieši ar viņiem neesmu pārunājis, bet cik es esmu dzirdējis, tad, nu, protams, mēs atbalstīsim to, ko valsts liek priekšā, valdības liek priekšā. Būsiet vienot šajā jautājumā? Jā, es ceru, ka mēs būsim vienot. Vismaz es būsu par valdības variantu katrā ziņā. Jūs skatījumā, kāds turpmāk Latvijai būs eksporta perspektīvas, ja visu laiku ir indikāti, ka eksporta tirgi pieaug veiksmīgi mūsu uzņēmējiem, sanāk atrast jauns tirgus. Kāds tālāk varētu būt scenārijs, vai tas ir atkarīgs no citu valstu ekonomikas? Tas ir atkarīgs no daudz kā, bet es domāju, ka ja Latvija cer, ka viņi varētu kaut ko eksportēt milzīgi lielos apjomus un ar kādu tur kādu sacensties vai pārtrumpot, tad tas neizdosies, bet ja Latvija izvēlēsies tādus, nu kā lai es varu pateikt kaut kādu sīku eksportu, mazu eksportu, bet tādās nišās, kur nav liela konkurence un kur šis mazais daudzums ir spējīgs eksistēt un būt pieprasīts no tiem, uz kuriem mēs eksportējam. Eksportam katrā ziņā ir manā izpratnē un to, ko es saprotu un cik es esmu pats nodarbojies ar tām lietām. Tam ir perspektīva, jo visu laiku, diemžēl, Latvija dzīvoja uz importa rēķina. Mēs importējam preces milzīgos daudzumos, imports bija pat divreiz, pusotreiz lielāks nekā eksports, un barojam nevis savu valstu un savus darba darītājus, bet ārvalstu darba darītājus. Vēl jau paskatāmies veikalu plauktos, kaut tev te pašās lauksaimniecības precēs, vēl mums ir liela niša. Es šodien braukšu arī uz Iecavu. Tikšos ar cūkaudzētēm, ja Latvijā vēl ir liels vakums, mēs varētu vēl palielināt, mēs tikai pa 60% ar cūgaļu paši nodrošinām savus iedzīvotājus, vēl ir 40%, tās ir darba vietas un vispār. Kādēļ ir šie te vakumi, vai cilvēki baidas kaut ko uzsākt darīt, neprota, nevēlas, ir cits iemesls, nav vairs kam? Es domāju, galvenais ir ne šajos apstākļos, bet tās apstākļos ir tas, ka cilvēki nejūtas droši, ja viņš iesāks un ja viņš kaut kur sagrabinās to naudu, vai viņš varēs izdzīvot, vai viņš saņems kādu palīdzību, kādu atbalstu. Es te redzu atkal iespēju, ka ar valsts atbalstu tikai valstī jābūt noteikti programmai, ko mēs gribam, vai cūkus audzēt, vai govis nobarot, vai kazas, vai stirnas, vai aitas. Aitas arī ļoti perspektīvas, jābūt valsts redzējumam. Un zemniekam, kas grib ar šīm nodarbēm nodarboties, ir skaidri jāzina, ka valsts viņu nepametīs. Un ja viņam būs kredīts, kas paņems ražošanai, nevis noiešanai, un ja viņam būs grūtības ar kredītu nomaksu, kad valsts varēs garantēt to nomaksu. Tikai tā kā dara visas attīstītas valsts, tu jau var nekas no debesīm nekrīt. Jūs esat eiro optimists vai eiro pesimists? Es esmu bijis un paliek eiro skeptiķis. Tādēļ, ka es redzu, kas notiek Eiropā, man nav nekāda pamata kļūt tagad vairāk optimistiskam nekā es biju. Gluži otrādi, varbūt toreiz, kad Latvija stājas Eiropas Savienībā, tad mana partija un es personīgi bijām pret stāšanos. Nevis tādēļ, ka vispār nestāties, bet tādēļ, ka mēs bijām un jūtām, ka nesam nesagatavoti. Un tas arī pierādīja visu to, kur mēs esam nonākuši. Teikšu paldies jums par šo vakaru sarunu. Palieciet kopā ar Ziņu kanālu. Ar labvakaru. Ar labu.